Pēdējā diennaktī jauni COVID-19 saslimšanas gadījumi ir fiksēti vairākās lielākajās Latvijas pilsētās, kā arī pirmo reizi Gulbenes novadā. Kopumā par pagājušajām diennaktīm reģistrēti 6 jauni inficēšanās gadījumi ar COVID-19. Par to liecina slimību profilakses un kontroles centra dati. Pa vienam gadījumam tika fiksēti Rīgā, Jelgavā un Liepājā. Divi inficēti ir vecuma grupā no 20 līdz 29 gadiem un pa vienam vecuma grupās no 30 līdz 39 gadiem, 40 49 gadiem un no 50 līdz 59 gadiem. Viens jauns saslimšanas gadījums cilvēkam, kurš ir vecāks par 70 gadiem. Tādējādi aktīvo saslimšanas gadījumu skaits galvaspilsētā palielinājies līdz 81, bet Jelgavā un Liepājā inficēto skaits līdz šim nav lielāks par 5 gadījumiem. Šobrīd kopā ar Tukumu aktīvie saslimšanas gadījumi ir konstatēti 23 Latvijas pašvaldībās. Daugavpils novada domes deputātu korpusā atkal izmaiņas. Jānis Vagalis, Daugavpils pašvaldības uzņēmuma labiekārtošana D vadītājs, salika deputāta mandātu. Pēc neoficiālas informācijas uz šādu soli viņš devās ģimenes apstākļu dēļ. Pašvaldību vēlēšanās Vagalis kandidēja uz novada domi no vēlēšanu saraksta Saskaņa, bet viņš neņēma vērā vajadzīgo balsu skaitu. Par deputātu viņš kļuva tikai pēc tam, kad savu mandātu izveidoja Kuciņš un pēc tam arī Hrapons. Vagala vietu var ieņemt Daina Amosova, kura saskaņā ar 2017. Gada vēlēšanu rezultātiem ieņēma 8. Vietu. Atgādinām, jūlija sākumā Jānis Vagalis uzrakstīja iesniegumu par viņa atbrīvošanu no pašvaldības uzņēmuma labiekārtošana D. Valdes locekļa amata pēc paša vēlēšanās. Pilsētnieki Jāni Vagali atceras kā vadītāju, kurš tā arī nevarēja līdz galam īstenot rekonstrukcijas projektu. Rīgas iela, kuras vērtība ir aptuveni 500 eiro. Ielas posms Rīgas iela no Cietokšņa ielas līdz Gimnāzijas ielai, joprojām nav nodots eksploatācijā. Iemesls – pieļautie defekti būvdarbu veikšanas laikā. Daugavpils pašvaldība paziņoja par iepirkuma procedūras uzsākšanu bijušā kinoteātra Renesanse ēkas renovāciju darbu veikšanai. Kā zināms, šobrīd šeit pastāvīgu deklarāciju saņēma Inovācijas centrs. Projekta realizācijas laikā paredzēts palielināt energoefektivitāti, pārveidot to centra vajadzībām, kā arī labiekārtot apkārtējo teritoriju. Projekts jārealizē gada laikā pēc uzņēmuma līguma izpildes parakstīšanas. Savus pieteikumus pašvaldības pasūtījuma veikšanai pretendenti var iesniegt līdz 31. Jūlijam. No 22. Jūlija Raiņa namā Kalkūnes pagasta Berkinelē atklāta personālistāda Valdes Mežbārdes – krasts. Tas ir iespējams pateicoties sadarbībai ar Marka Rotko centru, kas ir nodrošinājis priekš vernisāžas mākslinieces darbus no Rotko centra kolekcijas, kas tika rakstīti 20. Gadsimta 90. Gados, gan pēdējos gados. Krasts un apvāršņi vienmēr bija tematiski tuvi māksliniecei. Tas ir iedvesmas avots, pie kuriem viņa atgriežas. Valdes Mežbārdes personālistāde būs atvērta līdz 5. septembrim. 20. Jūlijā Daugavpils novada Bikernieku pagastā tika atrasts 1977. Gada vīrieša līgis ar vardarbīgas nāves pazīmēm. Viņa ķermenī konstatēti dažādi miesas bojājumi, tā ir skaitā šaušanas ievainojums. Agrāk, 18. Jūlijā, viņš tika izsludināts meklēšanā kā pazudušais bezvests. Par notikušā faktu tika uzsākts krimināla process. Tajā pašā dienā Latgales reģiona valsts policijas darbinieki aizturēja iespējams aizdomās turēto par noziegumu izdarīšanu 1959. Gada, kurš iepriekš nebija iekļuvis policijas redzeslokā. Pēc kārtības sardzē esošās informācijas, kopīgā alkohola reibumā laikā starpā vīriešiem notika konflikts. 22. Jūlijā aizturētajam tika piemērots arests. Saskaņā ar Latvijas kriminālu tiesību aktiem par šā noziegumu izdarīšanu ir paredzēts ieslodzījums no 5 līdz 20 gadiem vai arī mūža ieslodzījums.